studijā un jāteica, ka daudz vietu pasaulē hokeja sezona tā kārtīgi uzņem apgriezienus. Lielās cīņas par lielajiem kausiem ir tikai sākušās, bet daudziem hokejistiem nu, ir arī starpsezonas, varbūt tāds atelpas brīdis, un viens no tādiem ir arī viens no Latvijas labākajiem hokejistiem, Kaspars Daugaviņš. Labvakar, Kaspar! Labvakar! Sveiks, Kaspar! Mēs ar tevi tikāmies pagājušajā podcastā sports studijas, un tu minēji, ka šodien daļai no valstsvenības spēlētājiem būs šī iespēja iziet uz ledus. Kāda varbūt bija šī pirmā treniņa diena? Cik varbūt smagi nācās, varbūt šie pirmie soļi, jo tomēr no februāra beigām nebija slidojis? Jā, nu, vienmēr patīkam satikt džekus, kas nav redzēt kādu leiciņu. Un, vienmēr labi, ka dod iespēju būt uz ledus, slidot, uzturēt sev formā, jo oficiāli mēs sāksim tikai no 5. Aprīļa, bet, nu, teiksim tā, 5-6 nedēļas bez ledus arī būtu ļoti smagi. Un, varbūt drusku nepārdomāt, tā kā lielākā daļa, kas ir Latvijā uz vietas, jau raujās trenēties, pasvīst drusciņu, lai būtu tam 5. aprīlim gatavi. Divas nedēļas bez spēļu prakses, cik ātri vai šī fiziskā formiņa var nokrist? Nu, divas nedēļas ir uz nulēm nenokrīt, bet ja izmest tagad laukumā nospēlēt spēli, nu, tad diezgan briesmīgi, es domāju, sanāk. Un droši vien arī pēc tāda gada, kad tu tiec mājās, vai ne, tad vispār droši vien galva kaut kā ieņem kaut kāds prāts, kaut kādu citu stāvokli pēc šādas sezonas, ne? Kā tev bija tā atgriešanās noteikti, Latvijā? Noteikti, jā. Kad pusgadu pa lielam nav un redzēt ģimeni, bērni, sieva, tad pirmās tās dienas vispār palidoja meitu apskāvienos, nekur netika atlaist tālāk pa metru. Un, protams, patīkam nu, satikt bērnus. Tas, laikam, tāds gads, kad dzīvot vienam, nu, grūti bija. Tieši emocionālā saikne bez ģimenes septembra sākumā viesojies ar Viķezu Rīgā pret Rīgas Dinamo. Un toreiz vēl bija šis Viķezu Baltkrievu hokejista Pāvela Varobjova izgājiens. Viņš noplūcēja, ka viņš izgājis Rīgas apskatē, kaut gan komandai īsmā nebija atļauts apmeklēt pilsētu. Un tad bija šī epizode, kad tev nebija iespējas ar saviem tuvākajiem satikties. Un tad bija šīs 10 minūtes, kad sieva ar meitām varēja satikt. Un pats arī teica, ka nevienam nenovēl neko tādu. Nu, jā, mums īstenībā tur tas starpgadījums ar Vorobjovu bija diezgan jocīgs, jo mums atļauja iziet pasteigāties tur, nu, kaut kādā rādījusā. Nu, viņi vienkārši uzgāja uz tā tiltu un uztaisīja bildi, bet, nu, tad baigo burbuli no tā visu uzpūta. Bet, tāds darbiņš, jā. Jā, nu, ar ģimeni tiešām sanāca parunāties tikai pēc spēles, tur pat tribīnais aiz žoga, teiksim tā, un jau dzina ārā no tribīnēm sievu un meitas, bet, nu, 10 minūtes atļauja tā drusku parunāt ar 2 metru distanci. Bet nu arī es jau minēju, ka tas nu, bija emocionāli grūti, ka tu saproti, ka nu, šī komunikācija ir īpaši meitām. Nu, tu arī tev jāiet un tu nevari kā ierasti. Protams, jaunākā meita viņa vispār skatījās un tad trīcēdam lēkāja, domāja, un tad pēkšņi atkal tēti atņem. Es jau saku, es smējos, aizbraucu, kamēr viņa nemācēja runāt, atbraucu un jau māk runāt. Tā, kas bija pirmais, ko viņa to pateica? Viņa vienkārši, man liekas, lēkāja vietas un tādām acīm. Kaspar, tev pašam ir izskaidrojums, kā tu joprojām palika, tad viens, divi, ja? Jūs palikāt tie divi eksemplāri Viķezes komandā, kuri sezonas gaitā tā arī nesaslim. Es nezinu, vai tā ir konfidenciāli vai tev datus aizskiroša informācija, bet tu esi sveiks un vesels un tā arī visu sezonu. Nu, es jau gribētu teikt, ka es baigi veselīgs čels. Nu, švaks tu neizskaties. Jā, labi, bet es nezinu, tur nav droši vien nekāda izskaidrojuma, jo mēs bijām trīs diezgan ilgi, līdz jaunajiem gadam bijām trīs, un tad pēkšņi vēl vienam zviedram Tedan bijām atbrauca ģimenes, sieva bērniem, trīs brīvdienas bija, viņš skraidīja ar viņiem visu dienu tur, un pēkšņi ar saslim ar Covid. Tā kā, tas tā drusku atsita realitāte apakaļ, jo vienu brīdi jau likās, ka mēs vispār laikam neņem nevaram. Nekas jūs, jā. Jā, bet turējāmies, bijām tajā perēkli iekšā, bet kaut kā izdzīvojām bez visu tā. Bet dakteri vai Latvijā vai Krievijā par tevi nav izrādījuši interesi vai zinātnieki varbūt? Tas jau nemaz nav joks, jo jūs taču ārkārtīgi tuvu tomēr. Nevar tā norobežoties komandas iekšienē, ja? Nevar. Man slimoja visi, kas šodien sēdēja man tā, no pirmās dienas. Un, nu es jau teicu, lai kontrakta vietā dod kaut kādus Covid, es varu asins iet nodot, lai pēta manējās. Nebūs varbūt jābrauka uz nometnēm vairāk. Labi par tavu sezonu. Galu galā šajā visā dīvainajā situācijā tu ņēmi un aizdīji savu labāko sezonu. No Eiropā droši vien, ka tā jāsaka spēlēdams un iespējams pat varbūt karjerā, kā tu viņu definētu?
Es vēl vienmēr saku, ka karjerā nākamā sezona būs labākā, bet jā, tiešām sanāca laba sezona, jāsaka, nu, paldies klubam, treneriem par uzticību laukumā un partneriem droši vien pašu galveno. Bija tiešām ļoti rezultatīva maiņa mums un labi spēlējām un tam pašam Covidam varbūt, jo sanāca, kad pasaules čempionāti atcēla pagājušajā gadā, bija super daudz laiks tiešām ieguldīt fiziskajā sagatavotībā ar savu treneru un nekad nebija tik daudz strādājis vasarā, tā ka bija tiešām tad ilgu ciklu varēja uztaisīt. Šis ir varētu būt tāds kā atslēgas punkts, jo tev ir šī otrā sezona pēc kārtas, ka tev ir izdevies vismaz 40 punktu sezonā iekrāt, vai ir kaut kādas slēptās rezerves, ko tu sevi esi atklājis? Es nezinu, vienkārši kaut kā jā, sanāk pēdējās sezonas un nu, tiešām varbūt fiziski jūtos laukumā labāk un pieredze arī nāk klāt, gan jau, ka tas viss kaut kā saliekas kopā. Ar latviešu puikām no Laura Dārziņa vai Miķela pārmiet kā pa kādam vārdam, kad tu tā tos punktiņus sāki labot, viņu rekords, ko mēs pirms brīža redzējām, to tabuliņu arī. Nu nē, mums laikam tas nav tā kā tāda sacensība vai kaut kas, tas vienkārši ir patīkami vienmēr, ka kaut kādos individuālajos rādītājos tu vari uzlabot sevi, tā kā tas laikam pats galvenais apkārt neeja tur lielīties. Bija otrs rezultīvākais aiz Justin Denfort, jums vienīgajiem vairāk par 40 punktiem izdevās iekrāt viņam 55, to 49. Komanda neiekļuva izslēgšanas spēlēs, kā komandas vadība novērtē jūsu sniegumu? Jo jūs tomēr demonstrējāt augstvērtīgu produktātu visu sezonas garumā, bet komandai tas nerealizotējās ar izslēgšanas spēlēm. Nu, ja kurā gadījumā, ja komanda netiek play-offos, es domāju, vadība nekad nav priecīga. Un, es jau teicu iepriekš arī podcastā, ka nu, liela daļa droši vien vainas jāuzņemās man ar viņu, nu, kā komandas līderiem. Un, vilkām vajadzēja atrast veidu, kā ievilk komandu play-offos, ja tik labi gāja spēle. Bet, kaut kur kaut kas mums pietrūka beigās, varbūt būtu vēl forši, ka vēl kādas maiņas mest vairāk goals, bet nu, tāpat ir vienmēr prasības jau ir no līderiem vienmēr. Kā tu jūties nu, šādā hokejā ar pietiekamu lielu uzticības kredītu, būdams līderis, skatoties varbūt arī uz nākotni, spēcīgāks klubs, mazāka loma, kā tu redzi savu nākotni, vai tu esi tajā stadijā, ka tu gribi spēlēt un spēlēt un spēlēt? Grūti tā pateikt. Vienmēr gribu būt play-offos, kas man pirmo reizi es netiktu. Būtu viena solīts pār vai nevis būtu kārtībā? Jā, tad droši vien varētu visu tālāk domāt, bet gribas būt arī klubā, kā es teicu. Pagājušajā gadā nebija tā iespēja dēļ Covid, varbūt, ka nebija daudz piedāvājumu. Un, pa lielam Viķis bija vienīgais, varbūt šogad būs no kāda tāda top kluba, kas cīnīsies pa kausu. Gribas tomēr pabeigt karjeru ar kaut kādu to dzelzs trofeju rokās. Un, labprāt, jā, tiktu klubā, kas tiešām ir uzstādījis tādas visaugstākās ambīcijas, jo nu, Viķis visi zināja, ka galvenais mērķis bija tikt play-offā un tālāk grūti tur cīnīties ar. Sestā sezona jau to Krievijā un tagad tas, ko tu mini par nākamā sezonas plāniem, ir augies Krievijas virzienā vai opcijas ir arī paliek Eiropā, Zviedrija, Šveica vai kāda cita līga? Pagaidām man pat pašam grūti kaut ko atbildēt. Es zinu, ka aģents kaut ko jau minēja, ka ir pāris klubi interesējušies, bet es teicu, lai kamēr nav kaut kāds konkrēts piedāvājums, lai īpaši netraucē, jo tagad ir tas periods, ka tiešām gribēju pabūt ar ģimeni kopā un liekas stress nav vajadzīgs. Un, ka es saku, tagad tāds vēl daudz laiks līdz nākamajai sezonai, tagad vairāk tā koncentrācija būs uz pasaules čempionātu. Rīgas Dinamo. Komanda kā Rīgas Dinamo šajā sezonā. Kāda ir tādas komandas loma un ko vispār pārējās komandas par to domā? Ziniet, kā, cik tas smieklīgi nebūtu, kad spēlē Rīgu, vienmēr jebkurš treners, kurā komandā es esmu spēlējis, vienmēr nu, reāli tā arī ir. Rīga uzskata par to komandu, kas tev izčakarēs sezonu. Tā nav pieklājība no trenera frāzes? Nu, nav tiešām, jo pret Rīgu vienmēr grūti spēlēt, lai ja paskatās tur tos statistikas, nu, cik viņi spēles ar vienu golu zaudē, bet
kāds 20 droši vien vismaz. Tā, tas ir tāds bubulis, ko vienmēr biedēja. Jā, nu, tas ir varbūt kaut kāds pārliecības, varbūt arī jautājums, kāpēc tā notiek, jo vairākus gadus jau pēc kārtas tā notiek. Bet spēlēt nekad nav viegli pret Rīgu. Viņi arī šogad mūs vinnēja divreiz, man liekas, no četrām spēlēm. Tā kā tas arī mums beigās tie četri punkti palika, maksāja play-offs. Kā ir tur spēlēt Rīgā, man sanāca lockout gadā un nu, ir nepatīkami, ka tu nevari vinnēt tur un būt tu play-offiem vai cīnīties pa play-offiem. Nu, morāli tu jau esi tādā bedrē. Pēteris Skudra, Rīgas Dinamo galvenais treneris šajā sezonā. Tu esi arī pie viņa pats spēlējis. Viņa rokraksts un vadības stils, tas atbilst Rīgas Dinamo kopējai struktūrai, ņemot vērā, ka šis ir klubs, kas praktiski par savu eksistenci uzina nu, praktiski sezonas priekšvakarā? Nu, droši vien tas būtu pats galvenais, kāpēc varbūt tā sezona tāda bija, jo tomēr ir vajadzīgs laiks, lai savāktu labus spēlētājus, izveidot kaut kādu grupu, ko tu redzi, kaut kādu vīziju. Vienā dienā ir grūti tā paņemt no tirgus, kas ir palicis, apmēram. Bet, jā, nu, es nezinu, kāda tā situācija bija Rīgas Dinamo, Skudram ar vadību, vai es varu stāstīt, ka Ņižņajā viņš bija ļoti labs treners. Viņam tie vadības groši bija iedot līdz galam, un nu, viņš mācēja izspiest maksimumu no spēlētājiem. Bija baigais respekts. Nu, bet viņi tur Lauri vai kādu no citiem runāja, ko viņi varbūt minēja? Vai? Mēs par to īpaši nerunājam, mēs vairāk runājam par tā sadzīviskām lietām. Bet, jā, nu, Ņižņajā mēs ļoti labas sezonas aizvadījām. Bet vai tu gribētu spēlēt klubā, kurā nu līdz jūnijam vai jūlijam nav zināms ne galvenais treneris, nekas tajā spēlēs? Un, ja zvanīt tev un piedāvāt pat labu līgumu, tu teikt, ok, aiziet? Nu, ja līgums ir parakstīts, viņš jau stājās spēkā. Tas, kas ne, vai tu vēlētos tādās? Es jau teicu, es vēlētos komandā, kas cīnīsies pa kausu. Rīga, diemžēl, pagaidām jā, nav laikam favorīts. Pasaules čempionāts noteikti, atbraucot uz Latviju, tev katrs otrais jautājums, kā te būs, kādas varbūt jau tagad, kad pirmās kādas treņu nodarbības ir aizvadītas, ko tu redzi varbūt, ko Latvija varētu šajā čempionātā izspēlēt kā savukārt. Ņemot vērā, ka pārējām valstsvienībām arī, tas, ko arī pats minēja podkāstā, visticamāk būs problemātiski piesaistīt labākos spēlētājus, jo ģimenes nevarēs nezinu, tiem pašiem kanādiešiem, amerikāņiem braukt līdzi. Nu jā, nu es domāju, šis, nu, pirmkārt, jebkurš mājas čempionāts, tev ir tā cita atmosfēra. Tad tu esi savās mājās, tu esi priekšnieks. Un, protams, ja vēl atļaus fans kaut kādas tribīnēs, kas mūs dzīs uz priekšu, tad jau es uzskatu, ka mēs tiešām varam kaut kādu tur tādu labu nedarbu sadarīt tajā čempionātā. Un šis būtu droši vien tas čempionāts, kas jāskaita vai nu, kā negribas. Nevajag. Bet mājās tiešām man tā no, nu, pašsajūta laba. Es ticu, ka mēs varam. Es jau to ticu jau vairākus gadus. Un, tāpēc ir... nē, ejam pamēģinam. Un, es domāju, tomēr ja visi... tas rokraksts vai ne, gadu gaitā tomēr veidojies tajā komandai. Bobu arī tieši vadīja. Tā, un Bobam jau gadus apakaļ bija tas kaut kāds, ka viņš jūta, ka būs tas Rīgas čempionāts, ka tur bija vēl tās nezinām, vai būs vai nebūs. Viņš teica, būs čempionāts Rīgā, būs olimpiāda, un tā ir mūsu iespēja. Un, ļausim viņam ar medaļām aizbraukt uz Kanādu apakaļ. Boba, viens no tādiem tuvākajiem mērķiem ir arī Pekinas olimpiskās spēles augusta beigas kvalifikācijas turnīrs. Protams, grūti spriest arī par nākamās sezonas grafiku arī KHL. Cik cerīgi ir ieraudzīt labākos tos ar arī tevi valstsvienībā? Es domāju, ka IHF to atstās pilnā spēkā, ka visi NHL veči un visi Eiropā būs. Eiropā tāpat ir jāpielāgojas IHF noteikumiem. Bet es tik tālu vēl cenšos nedomāt. Tagad priekšā šitas viss burbulis mums vēl ir tā kā olimpiāda vēl augusts, tas vēl tālu ir. Tur vēl viens sagatavošanās posms būs. Tieši tā. Paldies, Kaspar, ka atnāci. Un lai gan šis sagatavošanās cikls, gan tas nākamais cikls palīdz tev vēl nākamo sezonu. Nu, katrā ziņā, lai tev neatcit vēlēšanos. Jā, Kaspars jau pēdējos gadus nav bijis čempionātā. Tā kā, nu, tur visādi kaķeri skrēja pār ceļam. Tā kā mēs pieklāvēsim visu, kur vien var. Paldies, Kaspar, ka atnāci. Paldies. Tev.